mīnus zīmes atstāju un es gribēju pārvērst vieninieku, kas būtu šeit 0,2. Un tagad savukārt mīnus vieninieku nesot kā pakāpi pie vienas piekdaļas mēs iegūtu 5. Tad logaritms pie bāzes 0,2 no 5. Tagad gan būs viss kārtībā. Jo viena piekdaļa mīnus pirmajā pakāpē ir 5. Viss kārtībā. Bāzes sakrīt, zīme mainīsies uz pretējo, jo 0,2 ir starp 0 un 1. Tātad 1 plus x būs nevis mazāks, bet lielāks par 5. Piedevām mazākai funkcijai būtu jābūt pozitīvai, nu šai gadījumā tā nesatur x un ir pozitīva, tātad mums derēs visi x. Un no šajienas iegūstam, ka x lielāks par viennieku uz otru pusi kā mīnus, 5 mīnus 4, x lielāks par 4 šeit nekādu ierobežojumu no definīcijas apgabala viedokļa. Nākamais. Un šeit arī to 0,5. Vienmēr to skaitli vajag mēģināt pārvērst kā logaritmu. Ar attiecīgo bāzi, tas ir šeit, ar attiecīgo bāzi 25. Tad domājam, cik būs 25 pakāpē viena puse, jeb kvadrāts saka no 25, tas mums būs 5, tad šeit būs 5. Bāze lielāka par 1, tātad zīme paliek, un 3 mīnus x būs jābūt mazākam par attiecīgi 5. Un mazākai funkcijai savukārt jābūt lielākai par 0. Vai ne? No definīcijas apgabala viedokļa. Un atrisinām, principā mums sanāks sistēmiņa 3 mīnus x mazāks par 5, 3 mīnus x lielāks par 0. Pirmajā mums sanāk mīnus x mazāks par pārnesot trīnieku uz otru pusi būs 2. Un šeit savukārt mīnus x lielāks par mīnus 3. Reizinam abas nevienādības puses ar mīnus 1, iegūstam x lielāks par 2 un x mazāks par 3. Tātad lielāks par 2 šeit, mazāks par 3 šeit, kopīgais x pieder no 2 līdz 3. No 2 līdz 3. Labi, nākamajā vieninieku varam uztvert kā logaritms pie bāzes 3 no 3, es ceru, ka saprotam, jo 3 pirmajā ir 3, jo 3 pirmajā ir 3, tātad mums bāze ir lielāka par 1, tātad argumentiem arī jābūt ar to pašu zīmi, tas ir x kvadratā plus 2x ir jābūt lielākiem par 3. Mazākai funkcijai atkal būtu jābūt pozitīvai, bet nu trīnieks ir mazākā funkcija, kas vienmēr ir lielāka par 0, tātad mums derēs visi x šeit. Ja? Un mēs iegūstam īstenībā parastu kvadrātu nevienādību, kurai piedevām saknes var atrast pēc Vieta teorēmas. x1, x2. Reizinājums mīnus 3, summa mīnus 2. Skaidrs, ka absolūtos skaitļos būs 3 un 1, tik jāizdomā, kurš ir mīnus zīmi. Un tā kā summa mums ir mīnus 2, tad lielākais ir negatīvo zīmi, mīnus 3. Kas abas dar mums pa saknēm, bet nu mums interesē tad nevienādība, stingrā tātad mīnus 3 un 1. Zari uz augšu, un mums dar lielāks, tātad šis un šis un šis. Tātad varam pierakstīt gala atbildi, x pieder no mīnus bezgalības līdz mīnus 3, apvienots ar 1 līdz plus bezgalībai.
Labi, 2,51. Bāze mums ir 2, otrā pusē skaitlis 1, ko var uztvert atkal kā logaritms pie bāzes 2 no 2. Ne, jo 2 pirmajā mums ir 2. Tātad, tā kā bāze lielāka par 1, tad zīme paliek. Tad 9 pakāpē x mīnus 2 reiz 3 pakāpē x plus 1 plus 7 ir jābūt lielākam vienādam par divnieku. Un atkal, tā kā mazākā funkcija ir pozitīvas konstantas lielums, tad mums derēs visi x. Tā, un principā mēs šeit esam reducējuši uz eksponentu nevienādību. Piedāvā mēs redzam, ka mums ir bāzes 9 un 3. Šeit ir tas plus 1. Bet atceramies, ka to var uztvert kā 3 pakāpē x reiz 3. Pakāpē 1, kas ir 3. Ne, tad tur būs 2 reiz 3 būs 6. Sešinieks kā konstanta priekšā un 3 pakāpē x. Un savukārt 9 pakāpē x mēs varam uztvert kā 3 kvadratā tas x. Tas viss pakāpē x. Tas īstenībā būtu 3 pakāpē. Un es te atgādināšu mazliet. 3 kvadratā pakāpē x. Es ceru, ka tas ir skaidrs. 9 uztveram kā 3 kvadrātu. Tad sareizinam pakāpes, kas ir 3 pakāpē 2x. Un uzrakstam otrādāk, ka vispirms ņemam to pakāpi 3 pakāpē x un tad ņemam kvadrātu, ne, lai mēs iegūtu substitūciju. 3 pakāpē x kvadratā mīnus, šeit mums paliek tad 6 reiz 3 pakāpē x, un tur mums paliek 7 mīnus 2, kas ir 5, lielāks vienāds par 0. 3 pakāpē x ir t. Tātad kvadrāta nevienādība pretmainīgo t. T kvadratā mīnus 6t plus 5 lielāks vienāds par 0. Varam atrast saknes, atlikt uz as, un tad skatīties, ko mēs tur iegūstam saistībā ar x. Reizinājums 5 summa 6, 1 un 5. Vai ne? Reizinājums 5 summa 6. Tātad 1. Pilnie rimbuļi, 1 un 5, zari uz augšu, un mums nepieciešams lielāks, tātad šeit vai šeit, kas svarīgākais, ka vai. Tātad no vienas puses t, jeb 3 pakāpē x, mazāks par 1, vai 3 pakāpē x lielāks par sanāk 5. Nu, un šeit atrisinām. Šeit vieninieku var uztvert kā 3 nultajā. Atkal mums bāzes lielākas par 1, tātad x-am jābūt mazākam par 0. Vai x-am mazākam par 0. Tikai es te esmu aizmirsis vienādas zīmi, jo mums bija ieskaitot. Vai attiecīgi, kas mums ir šeit? Šeit mums ir nu, bāzes idejas, ka neskrīt. Piecinieku pa taisno nevar izteikt kā trīnieka pakāpi. Ne? Tā. Bet mēs varam, ko mēs te varam izdarīt, mēs principā varam logaritmēt abas puses ar bāzi 3. Logaritmēt abas puses ar bāzi no 3. Viņas abas ir pozitīvas, tad to mēs drīkstam darīt. Un ko mēs iegūstam? Logaritms pie bāzes 3 no 3 pakāpē x lielāks vienāds par logaritmu pie bāzes 3 no 5. Un tagad mēs iegūstam logaritmisku nevienādību, kur bāzes ir vienādas. Un pat vienkāršāk mums īstenībā šitā pakāpe nāk priekšā kā reizinātājs. Logaritms pie bāzes 3 no 3 ir īstenībā 1, jo 3 pirmajā ir 1. Jo 3 pirmajā ir 1. Tātad kreisajā pusē mums vienkārši paliek x. Kreisajā pusē mums paliek x. Un man palika x lielāks vienāds par šo logaritmus 3, no, pie vāzes 3 no 5. Tagad atliek to apvienot. Skaidrs, ka šis ir kaut kas lielāks par 1. Vai ne? Tātad
mēs varam taisīt apvienojumu. X pieder no mīnus bezgalības līdz nullei ieskaitot un apvienots ar logaritmus pie bāzes 3 no 5 līdz plus bezgalībai. Kas mums šeit būtu atbilde? Tam pietiks. Tā, kas mums ir 52, ja? Kas mums ir 52, ja? Nu šeit mums kaut kādā ziņā vienkārši, jo bāzes uzreiz mums ir vienādas, tātad, bet mazākas par 1. Mazāk par 1, tātad zīme mainās uz pretējo. 2x plus 3 būs lielāks vienāds par x mīnus 1. Un mazākai no funkcijām, attiecīgi šeit x mīnus 1, no definīcijas apgabala viedokļa jābūt stingri lielākai par 0. Un atliek atrisināt un salikt kopā. Ja? Šeit mums sanāk 2x mīnus x būs x, lielāks vienāds par mīnus 1 mīnus 3 būs mīnus 4. Un no otras puses mums no definīcijas apgabala viedokļa x-am jābūt lielākam par 1. Un atliekam, lai saprastu, kas te notiek. Mīnus 4 mums ir pilns un 1 mums ir tukšs. X-am jābūt lielākam par mīnus 4, tas ir šeit. Bet no otras puses x-am jābūt lielākam par 1. Tātad kopīgā daļa mums ir x lielāks par 1, kas arī šeit būtu atrisinājums. Nami. 53. Arī bāzes sakrīt, tad principā uzreiz varam rakstīt. 3 dalīts uz x mīnus 1 lielāks par, zīme paliek, jo a ir lielāks par 1, 5 mīnus x. Bet no definīcijas viedokļa mazākam ir jābūt lielākam par 0, tad 5 mīnus x jābūt lielākam par 0. Šeit gan, ārē, šeit vēl viena lieta laikam nāk, ka x mīnus 1 nedrīkst būt 0, jo mums ir dalīšana ar izteiksmi, kas satur vienu, x, tātad x mīnus 1 nedrīkst būt 0. Jā, un arī, lai mēs varētu atrisināt šo, tad mēs tagad varam reizināt abas puses ar x mīnus 1. Nu, kas nav 0, jā? Kas nav 0. Tātad, ko mēs iegūstam? Kreisajā pusē paliek vienkārši 3, lielāks par 5 mīnus x reiz x mīnus 1.
kas nu mums te ir 5x mīnus x kvadratā mīnus 5 plus x. Nesam visu pa kreisi. X kvadratā. 5x plus x būs 6x, bet uz otru pusi mīnus 6x. Un šeit 3 plus 5 būs plus 8. Lielāks par 0. Pēc jeta varam atrast saknes. Pēc jeta varam atrast saknes. Atrodam. Reizinājums 8, summa 6, tātad 2 un 4, vai ne? Zari uz augšu, tātad mums idejiski no atrisinājuma viedokļa dara šeit un šeit. Šeit vai šeit. Bet mums tātad nederēs, x nedrīkst būt 1. Tātad mums nederēs šis punkts. Jo tad mums sanāk dalīšana ar 0. Un mums nederēs, ka 5 mīnus x ir lielāks par 0, ja mīnus x lielāks par mīnus 5, jeb x'am ir jābūt mazākam par 5. Tad es šeit atlieku 5-nieku un saku man dar tikai šis ten viss līdz 5-niekam. Tagad skatāmies, kur mums pārklājas. Mums pārklājas no pat mīnus bezgalības līdz vieniniekam neieskaitot. No mīnus bezgalības līdz mīnus vieniniekam neieskaitot. Apvienots ar tikai plus viennieks. Nezinu, pēc mīnus viennieks, tad